Pēc dalības vakardienas protesta gājienā kopā ar pedagogiem mediķi uzsver, ka atsevišķu protesta akciju, norādot uz būtisko finansējumu trūkumu, plāno jau 11. Maijā. Vēl viena varētu sakot jūnija sākumā, un ja valdība mediķus nesadzirdēs, tad rudenī var sakot arī plašāka mēroga streiks. Tiesa izskanēs, ka Finanšu ministrijas vadītāja nodokļu pārskatīšanas darba grupa augusta beigās plāno pieteikt būtiskus risinājumus finansējuma palielināšanai veselības nozarē nākamā gada budžetā. Par veselības aprūpas aktuālajiem jautājumiem mēs runāsim ar Lauku ģimenes ārstu asociācijas viceprezidentu Aini Dzelbu. Labrīt! Labrīt! Protesti un to izvēršanas iespējas, vispirms varbūt jūs komentārs par to izskanēja, tātad, kā pieminējām, jau maijā, jūnijā, varbūt pēc tam arī rudenī. Cik cieši mediķu kopiena uz to iet, kā uz, nu, iespējams, tādu stingru neizbēgamu savu vajadzību pieteikumu? Jā, es gribētu teikt, ka šī komunikācija ar mūsu politikas veidotājiem nav bijusi īsti veiksmīga pēdējā pusgada laikā, un līdz ar to, kā iezīmējās, ka iespējamais scenārijs, kā mēs varētu turpināt šīs diskusijas, droši vien ir dažādi piketi, dažāda veida gājieni un dažāda streika prasības, lai pievērst pienācīgu uzmanību arī veselības aprūpes problemātikai. Mēs pēdējo mēnešu laikā esam aktīvi arī no savas puses norādījuši uz ģimenes medicīnas dažādām vajadzībām, esam runājuši par mūsu pacientu vajadzībām, esam norādījuši par to krīzi, kas jau īstenībā ir pienākusi šobrīd valsts apmaksātos veselības aprūpes pakalpojumus, un godīgi sakot, īstenībā vakar piedaloties šajā gājienā bija pirmā reize, kad mēs varējām satikt politiķus klātienē, jo uz tām mūsu vēstulēm, ko mūsu asociācija bija sūtījusi, mēs tādas atbildes pēc būtības nesaņēmām, un visi mūsu aicinājumi tātad tikties izrunāt šīs problēmas netika uzklausīti. Vai sakot, ka komunikācija nav veikusies, vai tā ir kritika veselības ministrijas virzienā, vai jūs domājat to plašāk? Mēs domājam to plašāk. Tas attieksies šoreiz vairāk uz visu mūsu ministru kabinetu, uz viņu attieksmi, kas arī vakar izskanēja šajā gājienā par to, kādā veidā notika šis saziņa ar būtiskajiem šiem sektoriem, kā izglītību, kā veselības aprūpi. Un es domāju, ka tās ir īstenībā lielā mērā šīs nepietiekamās komunikācijas sekas, šīs izpratnes trūkuma sekas par gan izglītību, gan veselības nozari. Un mēs mediķi jau brīdinājām, ka šiem pieaugušajiem darba apjomam, šim trūkstošajiem cilvēku resursiem, nepietiekamam finansējumam tuvākajā laikā būs sekas. Un šobrīd mēs to arī redzam. Šobrīd ģimenes ārsti mēs nespējam tikt galā ar šo pacientu pieplūdumu. Mēs nespējam piedāvāt visas nepieciešamās profilaktiskās pārbaudes mūsu pacientiem, bet vēl dramatiskāka situācija ir ar nosūtījumu un sekundārās veselības aprūpes pieejamību. Šobrīd izsniedzot mūsu nosūtījumus plānveida valsts apmaksātam pakalpojumam, pieraksts vairumā gadījumu ir uz nākamā gada martu un aprīli. Vai runa ir par jebkāda veida nosūtījumiem, vai jūs šobrīd tā situācija ir ar kādiem specifiskiem, nezinu, tur sirds asins vādi, kādas citas slimības, vai tas ir par pilnīgi visu? Tie ir standarta nosūtījumi, tie ir tie pieprasītākie izmeklējumi, kas ir raksturīgi primārai veselības aprūpē. Tie ir dažādi ultrasonogrāfiskie izmeklējumi, tie ir sirds asins vadu izmeklējumi. Tas, kur mēs vēl varam pacientus dabūt pietiekami ātri, ir tātad tie pacienti, kuri kvalificējās zaļajiem koridorim, tātad onkoloģiskām slimībām, bet tiklīdz ir kādas citas diagnozes, tā sāks liels problēmas. Kā risinājums un vienīgais pieejamais izmeklējums lielā mērā ir laboratorija, ko mēs aktīvi arī izmantojam, bet mēs saņēmām jau datus no Nacionālā veselības dienesta, ka ģimenes ārsti jau šogad ir pārtērējuši 3 miljonus eiro, laboratorijai, un mēs tiekam aicināti ierobežot un pārdomāt arī šos tēriņus. No Nacionālā veselības dienesta aicinājums ierobežot tēriņus, sūtot pacientu analīzes uz laboratoriju. Tieši tā. Jo tas, es saku, tas ir tas pieejamākais šobrīd risinājums, jo ja pacientam ir pieņemsim sāpes vēdera un mēs saprotam, ka sonogrāfija ir pēc gada, tad mums laboratorija ir vienīgais risinājums, lai mēs varētu diagnosticēt, cik problēma ir akūta. Bet jūs redzat, kāds tad ir alternatīvs solis, ja jūs nevarat, teiksim, ātrāk kā gada termiņā nosūtīt uz sekundāru aprūpi un uz laboratoriju jums tiek rekomendēts nesūtīt. Nu tad kā, kas vispār? Tātad vienīgais risinājums, tātad šie pacienti agrāk vai vēlāk nonāk mūsu uzņemšanas nodaļās. Un tur tad veidojās šies rindas un šie sastrēgumi.
Un, godīgi sakot, mēs par šo jau runājam vairāku mēnešu garumā. Par šo, un tas atdurās lielā mērā pret finansējumu. Protams, tur ir iespējams arī kādas vēl organizatoriskas lietas, ko mēs varam uzlabot. Nu, piemēram, dažas varbūt. Bet tātad mēs varam vairāk sakārtot kaut kādus algoritmus. Mēs varam vairāk varbūt sakārtot šo laboratorijas izlietojumu metodiku. Mēs varam vēl pakāpeniski prioritarizēt dažādas ultrasonogrāfijas izmeklējumus. Bet jāsaprot, ka tas pieprasījums un tās vajadzības ir tik daudz, ka mēs ar šo finansējumu nu, netiekam galā. Un ņemot vērā, ka mūsu vajadzības un šīs bažas netika sadzirdētas, mēs, lauku ģimenes ārsti, nolēmām vērsties arī pie dažādām starptautiskām organizācijām, kas ietekmē dažādus politiskos procesus veselības aprūpē. Mēs jau nedzīvojam uz izolētas salas, un šī veselības aprūpes politika to jau nenosaka tikai mūsu, teiksim, ministru kabinets, bet to nosaka gan Pasaules veselības organizācija, gan dažādas citas organizācijas, un mēs esam vērsušies ar, gribētu teikt, tādu palīdzības lūgumu mūsu, lai šīs ietekmīgās organizācijas skaidro mūsu politiķiem arī primārās veselības aprūpes nozīmi un vajadzības pēc investīcijām un attīstības tieši mūsu jomā. Nu, tā ziņa arī bijusi, jā, ka Pasaules ģimenes ārstu organizācija ir paudusi atbalstu šai jūsu arī iniciatīvai. Un par ko tad tas vispār ir? Tas sanāk kā morāls atbalsts, ka viņi piedalīsies, uzsitīs uz pleca, pamierinās un reizē politiķiem ar pirkstu pakratīs, vai tas kaut kādu reāli varbūt ietekmes svīra, kā jūs saskatāt? Bez šaubām, tas pirmkārt jau mums ir arī morāls atbalsts. Tas ir tas, kas mums ir lielā mērā vajadzīgs, saprast to, ka mēs neesam vieni un ka mūsu prasības un vajadzības ir pamatotas. Tas mums kā ģimenes ārstiem ir ārkārtīgi svarīgi. Bet šīs lielās starptautiskās organizācijas, kas sadarbojas arī ar Pasaules veselības organizāciju, Eiropas komisiju, un mūsu valstī ir daudz saistoši normatīvie akti, kas ir jānodrošina mūsu iedzīvotājiem. Mūsu valstī ir saistības gan par onkoloģisko pacientu aprūpi, gan par primārās veselības aprūpes pieejamības nodrošināšanu. Un tieši caur šīm starptautiskām organizācijām mēs redzam šo papildu vēl neizmantoto resursu, kas vedīs pie prāta mūsu politikas veidotājus. Jo viņiem, protams, arī politikā iesaistītiem ir svarīgi arī šie te starptautiskās nostājas, arī šis starptautiskā pozīcija, kas tomēr liek vēl papildus aizdomāties, un es ceru pieņemt šos pareizos lēmumus par kvalitatīvu un pieejamu primāro veselības aprūpu mūsu valstī. Vēl mazliet gribēju pašķitināt jūs iepriekš minēto, tā tiešām ir šokējoša ziņa no Nacionālā veselības dienesta ģimenes ārstiem izsūtīt brīdinājumu par pārtērētiem 3 miljoniem analīzēm un aicinājumu izvērtēt, ko tad vispār sūta uz analīzēm. Vai jūs šo problēmu, vai jums ir bijusi iespēja šo problēmu apspriest ar veselības ministri varbūt vai veselības ministrijas valsts sekretāru? Mums šodien pēcpusdienā ir tikšanās ar veselības ministriju, un mēs šo jautājumu kā tādu problēmu jautājumu esam iesūtījuši, kādi ir potenciālie risinājumi, kādas tam varētu būt sekas, jo ļoti bieži jau notiek vēršanās pret ģimenes ārstiem par pārtēriņu tātad. Un mēs šeit saredzam to, ka kādēļ mēs kā ģimenes ārsti esam ļoti bažīgi pret to, ka finansējuma modelis, ko mums piedāvā mūsu ministru kabinets, ir tātad iztikt no šiem atlikumiem un pārpalikumiem no citām ministrijām. Tad mēs saredzam to, ka šīs vajadzības, kas ir mūsu pacientiem, netiks izpildīts, un tas, kam šis iespējamais finansējums tiks novirzīts, ir parādiem tie, kas jau veidojas šobrīd. Tas pārtēriņš, kas netika iekļauts. Un tas nozīmē to, ka rindu tāds pagarinājums ir prognozējums, pakalpojuma pieejamība būtiski pasliktināsies. Un mēs par to grasamies šodien arī turpināt šīs sarunas. Un ne tikai par šo, gan arī par citām attīstības jautājumiem, kas skar mūsu.